Čau, mani sauc Krista. Ikdienā gan šādā izskatā es apkārt nestaigāju, bet tuvojas Halloween. Un ja gadījumā tev ir ieplānota kāda balīte, mošķīšu, briesmoņu vai kādu tēlu stilā, bet nezini, kā izveidot grimu priekš šīs balītes, tad varbūt šī kalpos tev kā iedvesma. Man šoreiz tapu tāds glamūrīgā skeleta make-ups un skatoties tālāk solīti pa solītim uzzināsi, kā to izveidot. Lai izveidotu šo Halloween balītes grimu, protams, pamatnoteikumi ir tie paši. Sejas āda ir jāsagatavo pirms tonālā krēma uzklāšanas. Un šodien es izmantošu Mosa mitrinošo dienas krēmu, kas ir piemērots taukainai ādai, un tas būs kā mans grimu pamats. Tad tālāk, protams, es vēlos izlīdzināt savu sejas ādas toni. Pēc izmantošu jaunumu, kas ir pieejams drogās, un es esmu ļoti priecīga, ka šī kosmētika ir šobrīd parādījusies arī drogas veikalos. Un, protams, tas ir zīmols Revlon. Colors te 24 stundu tonālais krēms. Tas ir ilgnoturīgs un diezgan sedzošs. Kad tonālais krēms ir uzklāts un iesūcies ādā, tālāk nāk konsīleris un šoreiz, ka 3 kamuflāžu konsīlerītes, mans tonīts numur 005. Starp citu, ka 3 konsīleriem šobrīd ir parādījies vēl viens tonītis, tonis numur 007, un tas būs piemērots tādām tā kā rozīga apakštoņa sejas ādām. Un tieši, ka klāt nāk vēl viens tonīts, tas dod lielākas iespējas. Būtu svarīgi tonālo krēmu un konsīleri nofiksēt, jo pēc tām veidojot diezgan izteiksmīgas kontūrēnas un kontūra līnijas, būs nepieciešama matēta un slidīga virsma. Šodien priekš sejas nopūdrēšanas es izmantošu, protams, arī jaunumu. Un tas ir Revlon Color Stay pūders. Sejas pamats mums ir sagatavots, un mēs varam ķerties klāt jau specifiskā grima izveidei. Un sākšies ar uzacīm. Uzacīm izmantošu L'Oreal Paradise Ecstatic uzacu pomādi, kurai komplektā jau ir šīta foršā otiņa. Uzacis ir vietā un ir diezgan izteiksmīgas, bet tieši šādas uzacis arī šajā grimā ir nepieciešamas. Tādas pat mazliet, es teiktu, agresīvas. Tālāk ķeršos pie acu ēnošanas. Un lai ieēnotu savas acis, kuras būs diezgan dūmakainas, arī tādas tumšas, izteiksmīgas, es izmantošu Gosh 9 toņu acu ēnu paletīti To Enjoy in New York. Šie toņi ir vairāk tā kā caur violeto plūmju spektru, bet mēs taču varam piedot šim grimam arī kaut kādas krāsas, nevis taisīt to melnu un tādu ļoti monohromu. Tāpēc mans acu ēnojums būs vairāk tāds plūmitoņos, dziļos plūmitoņos. Iesākumā ar gaišāko tonītu no paletes es noklāšu pilnīgi visu plakstiņu. Un tad ar pludināmo otiņu ņemšu šos te otrās līnijas divus violetos toņus un pludināšu acu slocījumu vietā. Ar šiem pašiem toņiem iepludināšu arī apakšējo skropstu līniju. Nākamais solis acīm ņemam brūno tonīti, ņemšu šo te malējo pašu. Pašu pēdējo un ar citu pludināmo otiņu, lai nejauktu klāt violeto toni, pludināšu zem šīs te plūmju krāsas. Lai acis neizskatītos, teiksim tā, mazliet uzsistas neveiksmīgi, kaut gan Halloweenam varētu piestāvēt arī tas, mēs tās padarīsim mazliet intensīvākas un dziļākas, un es izmantošu melnu acu zīmulīti no Essences un iezīmēšu gan augšējo, gan apakšējo skropstu un ūdens līniju. Nākamais solīts šim grimam būs iekrāsot skropstas, un es izmantošu skropstām savu šī brīža favorītu L'Oreal Unlimited skropstu tušu. Uz doto brīdi ar acu ēnošanu es esmu beigusi un, manuprāt, pagaidām izskatās pēc tāda
diezgan labi smogījājas priekš pasākuma, bet pasākums ir Halloweens, un tāpēc mums ir nepieciešamas pavisam maz lietiņa drāmas. Lai mazliet vairāk Grims atgādinātu tādu kā skeleta galvas efektu, viņam būs jāveido ļoti dziļas kontūras un izteiksmīgas ēnas gan gar degunu, gan arī gar vaigu kauliem. Sākšu es ar degunu, un priekš tā es izmantošu atkal pūkaino otiņu un šo pašu brūnā toņa acu ēnu, ko izmantoju acīm. Un šo ēnojumu vairākas reizes iepludina iekšā līnijā gar degunu, gar uzacu maliņu un mazliet izpludina virs uzacīm. Tālāk ar kontūru ēnas otiņu un joprojām šo pašu brūno tonīti es veidošu vaigu iekritumus, arī tādus diezgan dziļus un dramatiskus, kad tad vēl jau ne Halloweenā. Nākamais solis – lūpas. Pirms es veidošu tādu mazliet saplīsuša žokļa efektu, es gribu uzkrāsot savas lūpas un šoreiz es izvēlēšos tādu sulīgu vīna sarkana toni, lai šis te skeleta galvas make-ups ir gan diezgan tāds spocīgs un bais, bet tāpat laikā nezaudē savu sievišķību un tādu nelielu viltību. Tālāk atkal atgriezīšos pie melnā acu zīmulīša un ar to izvilkšu šeit maz lietiņ garākus lūpu kaktiņus. Tālāk, lai izveidotu tādas tā kā šuves uz lūpām, es izmantošu L'Oreal Super Slim Lineri. Lineri tādēļ, jo tā pigmentācija būs krietni izteiktāka nekā zīmulim un tas radīs veiksmīgāku šo te šuvju efektu. Nu lūk, mute man ir aizšūta, pēdējais solis, kas ir palicis, ir deguntiņš. Lai veidotu šo te izlausto deguna kaulu, jeb uztaisītu dziļumu tieši deguna galā, es atkal izmantošu laineri, cik oriģināli. Ideja ļoti vienkārša, tev ir jāuzzīmē divi tādi tā kā radziņi, uz augšu viens īsāks, otrs garāks, vari zīmēt arī abus divus viena garuma, un tad pasāva deguna pašu virsmiņu izvelc tādu tā kā nekonkrētu aplīti. Un lūk arī gatavs make-ups priekš tādas nelielas Halloween ballītes. Mīļš, paldies tev par skatīšanos un tiekamies vēlāk. Atā!